Esmu gatava, lai dotos ārā. Man ir jāaiziet uz dabas staciju, man ir jāaiziet uz Rimiju, vēl šur tur, jo rītdien Pālim ir ballīte. Man ir jāsapērk lietas, lai es varu gatavot. Ir ļoti daudz ko darīt, tā kā es dodos. Esmu beidzot atpakaļ no veikala. Man ir sapirkts ļoti daudz ēdienas. Un šodien man ir jāuztais trīs lietas. Tās ir divas kūkas. Viens ir Napoleons, otras ir šokolādes kūka. Un vēl man ir jāuztais lavašiņš, lai viņš forši savalkās un rītdien ir baigaršīgais. Tā kā jā, es ķeršos klāt šīm trīs lietām. Es tās kūkas neesmu... Es esmu vienu no kūkām taisījusi, kas ir Napoleons. To es ielikšu apakšā receptītī un otru es taisīšu pirmo reizi. Un es nezinu, vai viņi sanāks garšīgi vai nē, it kā vajadzētu būt garšīgi. Un es arī ielikšu receptī lejā. Tas, ko es taisu vienmēr jebkurā ballītē, man šķiet ir humus. Un visiem parasti nenormāli garšo humus, jo nu, daudz mājās viņam es tā netaisa. Man tas liekas vispār kaut kas tāds tik ikdienišķis, bet tā kā daudz to ikdienā nē, tad es vienmēr arī uztaisu ballītēs. Un šoreiz es viņu taisīšu ne kā dipiņu, bet es likšu iekšā lavašā. Es taisīšu lavašu, kuru es pēc tam sagriezīšu tādos snekos, ko var paņemt. Nu jā, kā es taisu humus? Es taisīšu tā kā dubultu porciju, parasti nu, es taisu vienu porciju, kas ir vai nu vienu bundžiņu, vai nu viens tā ten paciņa. Tagad es taisīšu dubultu, tad es divas šīs ten paciņas, turku zirņus. Es nokāšu to akvafabu nost. Tad es lieku klāt oliveļu. Vienkārši viss ir uz aci, man nav tādas receptes. Tad es izspiedu citronu sulu, tā ir principā no vienas pusītes. Es domāju, es visu nelikšu. Es pēc garšas sapratīšu vai vajag vēl. Tad noteikti rauga pārslas, tā ir tā kā neatņemamā sastāvdaļa, jo viņš padarā humusu daudz sierīgāku. Man ļoti patīk tā garša. Rauga pārslas. Tā varbūt. Tad sāls un pipari. Vienkārši arī uzčuju, pilnīgi uzčuju. Pēc tam pie pēc garšas jau varēs pielikt, kā gribās. Un tad te man ir viena ķiploka dēviņa sagatavot. Man liekas, ka es visu pieliku. Es drusiņu piemiršu. Es parasti nelieku klāt tahīnī. Bet es šoreiz nopirku dabas stacijā un es noteikti gribu pamēģināt pielikt viņu šoreiz. Tahīni ir sezama sēkliņu pasta, viņa izstāstā. Viņa tā kā vienmēr klasiski receptēs, humusa receptēs tiek likta klāt. Bet es ikdienā viņu vispār... Es pat neesmu nekad taisījusi ar tahīni. Un visiem vienmēr ļoti garšā mans humus tāpatās. Es kaut kad taisīju tahīni pati mājās. Un man sanāca ritīgi negaršīgi, un man tā kā ir ļoti slikta pieredze. Tikai man sanāk kaut kas vienreiz ļoti negaršīgi,
Es ļoti reti, kad es viņu pamēģinu vēlreiz, tā kā tā sliktā pieredze, nezinu, man grūti atiet ir, un man negribās viņu vēlreiz taisīt un kaut ko čakrēties. Bet, nu jā, es nezinu īstenībā, cik viņu daudz jāliek, bet es pielikšu vienu tādu ēdamkaroti. Ok, es pielikšu vienu ēdamkaroti, tā. Šo laikam jau viņu nost. Šo. Tahini. Tā kā šoreiz būs tāds... Tās pa īstām ar tahīnī. Viņš ir diezgan ok sanācis. Viņš ir tāds, man patīk, ka viņš, jā, ka viņš nav šķīdrs noteikti. Viņš nav pārāk bies, bet viņš ir tāds, nu, tāds krīmī, jā, tāds krīmī. Ļoti garšīgi. Ļoti, ļoti garšīgi. Es esmu izklājusi humusu pa visu lavašiņu. Tagad es likšu dārznīšus virsū viņam. Secret ingredient būs manai taisītais pesto. Viņu palikšu pārlikšu pāri. Jā, nu kaut kas man te sarulējās. Tad jau redzēs, kas te būs sanācis. Tā. Ir pagājuši 2 stundas, kopš es darbojos pa virtuvi. Esmu sataisījusi kūkām tā kā 2 daļas. No kur pa vidu būs pildījums, pēc tam man viņu vēl apkārt būs jāapglazēre, kur ir tās kūkas. Man tā kā nav 2 tās formiņas, tāpēc man vajadzēja pat 2 reizēm. Tad es esmu izņēmusi ārā kārtainās mīklas, kuras tagad bišķiņ atkausēsies, kamēr es aizbraukšu pēc Paula. Es esmu uztaisījusi lavašu, es esmu uztaisījusi tos pildījumus visus priekš Napoleona un... Šokolādes kūkas un agdījos bija zapara, bet es paspēju diezgan laicīgi un tagad es skrienu pakaļ Paulam. Un es domāju, ka vairāk tiekamies tad rītdien Balītē, kur mēs turpināsim gatavot ēs. Man būs palīgs, mans vīrs un mans dēls. Un, jā, tiekamies rīt. Labrīt, es nesmu pamodusies pirms kādas pušstundas un Pauls skatās tagad savu rīta multenīti. Tā kā brīvdienās var no rītiem paskatīties 10 minūtītes multeni, tad viņš ir ļoti laimīgs par šo faktu. Un es no tagad taisīšu kafiju, to jau daru. Šodien arī ir ļoti daudz ko darīt un bišķiņ jāuzņem ar kaut kā enerģija, mentāli un fiziski. Tā kā, jā, šodien būs gara un poša diena. Es vai parādīt tādas, es uztaisīju kūkas vakardien. Jo es neparādos, es tikai stāstīju, ka esmu tādas taisnas. Es tādzīju šokolādes kūku. Tā ir vispār mana pirmā kūka, ko es jebkad dzīvē esmu uztaisījis. Man vienmēr ir trausmīgi bail no kūkām, jo man liekas šausmīgi bailīgi, ka tu nezini, kāds būs rezultāts, nu, ja tu viņu dzer pirmoreiz. Milzīgu Napoleonu. Kur stāv? Tas sakos? Tā, kur es paliku? Šajien, ja? Par panāt arī tuvāk. Mēs taisīsim salātus makaronu. Makaronu salātus, mums ir krāsēnie makaroni. Jo bērni balī. Tur būs tā, jā, dažādi sastāvdaļas, būs ļoti garšīgi. Tad es taisīšu jogurtu mērcīti, lavašiņš man jau ir, tad būs nacho čipši ar gardais nacho mērcīti. Jā, salātiņās iet iekšā dažādi dārznīši, turku zirnī, tad makaroni un majonēze. Jā, tā kaut kā. Tad mēs darbosimies un pēc tam es parādīšu, kā mums ir sanācis. Taisīt! Jo! Re, kur tev jāuzliek sieriņš ar šitiem ten 2. Kā, jo es piefilmēju vakardien, kā es viņu taisīju, ka viņš bija tāds viens liels rullis.
Un es nezināju, kas tur sanāks, un iestāstu, ka viņš sanāks ļoti labs. Viņš ir ļoti labs. Yes! Yeah.